Esiet sveicināti sporta studijas aizkulisēs, un šodien mēs pavērsim priekškaru, vai precīzāk sakot, leduskapja durvis uz profesionālo uzturu, atlētu uzturu, kas attiecīgi ir viens no elementiem, lai sasniegtu gan augstus sportiskos mērķus, un te pašā laikā arī varētu gan trenēties, gan arī savu ķermeni sagatavot slodzēm, kas profesionālajā sportā nu, ir īpaši izteiktākas un krietni citādāk nekā varbūt mums parastajiem. Iedzīvotājiem, cilvēkiem, un tāpēc esmu sapulcējis, manuprāt, gan jaudīgu sastāvu, lai mēs par šo tēmu arī varētu parunāt, un sākšu no manis pa kreisi. Sindī Būkša, Latvijas rekordista vieglētē, gan arī ar uzturu uz stuju, jo, ja es pareizi saprotu, tad tu esi pārgājusi un es kļūstu par vegānu. Jā, tieši tā, Raimon. Esmu pārgājusi nevis par vegānu, bet veģetārieti. Veģetārieti, un tur ir būtiska atšķirība tomēr. Tur ir būtiska atšķirība, jā. Jo vegāni nēd. Viņi nēd visa veida dzīvnieku. No dzīvnieku pasaules, jā. Kā nākamais mūsu profesionālais sportists, kurš arī padalīsies gan ar savu pieredzi un mēģinās varbūt pavērt priekšroku, kāds tad ir uzturs komandas sporta spēļu pārstāvjiem, Kārlis Čuksti, Rīgas Dinamo aizsargs, gan arī plaša pieredze Amerikā. Sveiks, Kārli! Sveiks, Raimo! Un no Kurzemes mums ir pieslēdzies, un es ceru, ka jums arī būs gan interesanti. Bijušais vieglētājs, kurš arī joprojām startē arī dažādu līmeņu arī Latvijas sacensībās ar olimpisko spēļu pieredzi, pasaules čempionātu pieredzi, un tagad viņš ir docents, uzturu speciālists, viens no labākajiem Latvijā, nevaidīšos arī no tik skaļa, varbūt apraksta, Jānis Leitis. Jā, sveiciens visiem. Tu tā skarbi man pateici par bijušo vieglētāju, bet nu, pieņemsim to, kā nākotnes skatījumu. Vienu, tā, tas, ko tu arī pats esi minējis, ka nu, ir jānodala varbūt arī šī profesionālā dzīve no sportiskās, vai tomēr tu tomēr vēl plāno arī olimpisko spēļu kontekstā arī Parīzi ieķert, vai tas vēl tiks tāds klusāks apnīcības? Parīzi būs varbūt tāds tāls ceļš vēl, es domāju, apsēs pirmo gadu, un tad jau redzēs. Bet labi, vēl droši vien pakvartošu. Tad bijušo vieglētu mēs noņemam no mūsu darba galda. Kāda jums katram ir pieredze ar uzturu noteikti? Varbūt kas bija tas, ko jūs varbūt brokstīs šodien ēdāt? Kādas bija tās jūsu čempionu brokstis? Nu, manis personīgi bija viegla maizīte, uz kuras bija salātiņi un ola, sieriņš, tāds kā olbaltumvielas vairāk, nekas arī vairāk kafija. Tās bija manas čempionu brokastis. Man liekas, tās ēda tikai tad, ja man dienā nepieciešama vairāk enerģija. Jā, nu mans brokastis, es teikšu par čempionu brokastiem, varbūt nevar nosaukt īsti. Es brokastis neko daudz pēc neēdu, ja man agri ir jāiet uz ledus. Un šorīt sēdu tikai banānu, iedzēru kafiju un apēdu uz pāris cepumu. Akcentu vairāk liek pēc tam uz pusdienām un vakariņām. Tās enerģijas kaut kā mēģina saņemties tik un tā, bet uz ledus baigi smagam. Nu, man tāda sajūta ir, es vairāk iedu, bišķi smagāks es, un man tur liekas, ka nevar paskaidri baigi. Jāni, kāds bija tavs varbūt rīta iesākums, un varbūt pēc Sindijas un Kārļa dzirdētā, kāds tev jau pirmais priekšstats ir? Jā, man uzreiz ieslēdās, ka gribas komentēt kolēģi ēdienkārti, bet es ēdu no rīta putru ar kanēlu un mazliet banānu. Tā kā tās bija mans brokastis par sīnijas brokastīm, ko es ar teikt, jā, olbaltumvielas bija no olas, un maizīt būs tās enerģijas avots, kas viņai nodarēs treniņā, ola nebūs šī enerģija, kas viņai dos treniņā enerģiju, bet tas, ka bija maizīt klāt, tas bija ļoti labi par Kārlu, tad, nu, tur ir, es zinu šos cilvēks, kam ir agrie rīt treniņi, un tur ļoti labi ir ielikt kaut kāda ātra rokhidrāta, ir tā smaguma sajūta, nu, kādreiz arī nodara, varbūt kāda augļas sula, kas ir no paciņām, kur ikdienā varbūt neieteikti, bet tīri, lai uzņemt ļoti viegli ātri pieejam enerģiju, lai tas treniņš tiek aizvadīts produktīvāk, bet nu, jā, tas tā. Tāds ātrais ieskicējums, tā skar uzreiz Jānis piegāja, bet Jānis noteikti jau ir pats arī ar savu pieredzi, kas bija Amerikā, arī viņam studējot Nebraskas universitātē. Kārli, kāds tev ir atmiņas no tā laika un kā tu atceries tieši varbūt gan studiju gads, gan arī esot Sanhosē Sharks sistēmā,
cik varbūt tas likta varbūt arī tev domāt par kādu pareizāku, varbūt kādā konkrētā veidā jau sabalansētu uzturu? Jā, jāsaka, ka studenta gados daudz kas ir atkarīgs no grafika, un katru semestri tu grafiks mainās, līdz ar to arī to, kā tu ēd brokas, tas mainās, jā, piemēram, pēdējos gados es vairs varēju neņemt vairāk no rīta klases, tā kā es varēju mierīgi aiziet uz hali un kārtīgs brokas arī paēst, un taču pirmajos gados bija tā, kad reāli, nu, starp klasēm 10 minūtes tu paķer kaut jogurtu ar kaut mazu pārslā, mēģini it kā, nu, padomāt to, ko tu ēd, bet baigi, nu, tas baigi atkarīgs bija no grafika, un protams, tagad laiks ir, un jācenšos vairāk pie tā vairāk piedomāt un arī uzlabot to uzturu. Kā bija ar tā saucamo junk food, jeb šiem burgeriem, kādiem hotdogiem ātrās uzkodas? Nu jā, jāsaka, ka tas junk foods uz katru stūri ir Amerikā, un vietas, kur tu paēst, var netrūkst, un ir īpaši vietas, kur varbūt, nu, tas ienākuma līmenis nav tik liels, un cilvēki nav tik daudz naudas, jo tu vairāk redzi tādu, jo mazāk nauda, jo vairāk junk foods ir, jā, jo viņš ir lētāks, un tomēr tu paēd, un tev liekas, ka tu esi paēdis, un tāda sajūta ir, bet jā, vietas netrūkst Amerikā, kur to junk food varētu. Un cik tev vietas tavā ģermenī bija vietas junk foodam? Nu, mēs parasti kopā ēdām ar savu istabas biedru, jo mums grafiks bija ļoti līdzīgs, un teikšu, ka viņš baigi bieži man arī neļāva ēst, jā, mēs kurējam ēst šovakar, jā, jo mēs paši baigi bieži netaisījām un mēģinām izolties tādas veselīgākas vietas pārsvarā, bet, nu, bija dienas, bet baigi bieži tas nebija. Sindī, kā tev bija varbūt jaunieša līmenī? Kāds stāstīja par uzturu, pati interesējies, treneri tev varbūt ieteica kādu, gan kādu maltīs plānu, gan varbūt kontrolēja tevi? Nu, jauniešu gados noteikti neviens man nekontrolēja, īpaši es ēdu visu, ko es gribēju un varēju tajā laikā, un nesekoju baigi pat tam līdzi. Arī tad, kad sportā sāku kaut ko tā kā darīties, tad arī baigi tam nepievērs uzmanību tajā laikā. Bet gadiem ejot, sākot, teiksim, savas profesionālās gaitas sportā, sāku piedomāt pie tā, ko tad es īsti lieku uz tā šķīvi, jo tam ir ļoti liela nozīme ne tikai vispār dzīvē, bet sportā kā tādā, lai būtu pareiza enerģija uz treniņu, lai tu varētu pareizi atjaunoties, un tikai tad es sāku saprast, un tie bija reāli vēlie kaut kādi 19-18 gadi, un es varētu teikt, es joprojām neesmu līdz galam izpratusi to konceptu, kas tad ir jābūt uz šķīvis profesionālam sportistam, un droši vien to Jānis Lēcs varētu vairāk izstāstīt. Es noteikti nebūtu tas spilgtākais piemērs, bet nu, tagad es varētu teikt, es ļoti sekoju tam līdzi, par cik es esmu veģetāriete, un man ir jāskatās, vai viss ir sabalansēts, lai viss uzturvielas pietiekami daudz ir, lai man pietikt enerģijas treniņā. Nu tā, es teikšu, ir godīgi, ir ļoti grūti tā kā, to visu salikt un saplānot jau laicīgi uz priekšu, kas un ko, kādos treniņos tev nepieciešams, kas un kā. Tā kā nav viegli. Jā, un tiešām nav viegli, vai ar pareizu pieeju šo var arī kaut kādā mērā atvieglot? Jā, nu sākums man droši vien ir tāds sarežģītāks, lai saprastu tos lielos vilcienos, kā ir un kā būtu jābūt. Ko es redzu, varbūt strādājot ar sportistiem, ir, kad daudz ir maksimālisti un gribas varbūt uzreiz visu ļoti perfekti, ka tur ir tik un tik gram olbaltumvielas un tik gram ohidrāta. Un šodien ir tāds treniņš un rīt ir tāds treniņš. Kas ir jāsaprot, ka tas uzturs viņš jau ir tāds ļoti mainīgs. Mēs vienu dienu varam aiziet, tur nezinu, labi, šobrīd pie draugiem ir grūti aiziet pasēdēt vakarā un varbūt kaut kāds ekstra uzkodas apēst, bet ir jāsaprot tie lielie vilcieni, jā, no kurās reizēs, ko mēs ēdam. Un, ja tā šausmīgi neiespringst ilgtermiņā, tad jau nav mums tik grūti. Bet, protams, noteikti palīdzi ir kaut kāds cilvēks, kas to zina un ievada tajās pareizajās sliedēs sākumā. Jo pēc tam jau sportisti ir ļoti mērķtiecīgi un viņi ļoti ātri uzsūc ar informāciju un pēc tam jau tā lieta aiziet diezgan vienkārši. Gan attiecīgi mēs raugamies uz vieglētiem, gan hokejistiem, jūs tomēr esat gan citādi veidot un arī jums ir citādi treniņi un arī jums uzturs. Jāni, kā tu varbūt raksturotu
Kārļa gadījumu un Sindijas gadījumu, kas ir tās pareizās piesas un kur varbūt ir tā būtiskākā atšķirība, ja mēs raugamies uzturu viedokļa virzienā? Nu, strādāju gan ar vieglētiem, gan hokejistiem šobrīd un var teikt, ka nu, hokejistiem ļoti izteikti sezona ir, viņiem ir ilga sezona, ja vieglētiem ir diezgan īsa sezona, tad hokejā tas ir beidzās pasaules čempionāts, tad parasti vismaz mani uzraugājumiem sporti dod savu mazas atlaides, kad tiek uzkrāt varbūt lieka kilogramu mēnešu laikā un pēc tam atkal jāsāk strādāt un tad tas treniņa periods atkal ir šausmīgi īsti, tie ir varbūt divi mēneši, kad tiek ieguldīts tāds lielāks darbs sezonai un līdz ar to arī sanāk ļoti izteikts, piņemsim, varbūt jūs divos mēnešos strādāt pie tā, ka ir muskuļu masas pieaugums, bet atkal jāsās ļoti individuāli būs sportisti, kuriem ir tiešām jāfokusējās uz muskuļu masas pieaugumu, kādam varbūt ir jāfokusējās uz to, ka ir svara zudums nepieciešams, tad vieglatlētiem tā sezona ir varbūt ar tādiem diviem pīķiem bieži vien, kad tā ir ziemas sezona, vasaras sezona, mēs trenējamies vairāk un startējam mazāk. Un tad ir varbūt vieglāk pielāgot to ēšanas režīmu, lai sanāktu attiecīgās fāzēs, jo no tie treņumus ir sadalīti ļoti periodiski, kad ir, piņemsim, mazliet izturība, varbūt lokanība tiek strādāts, tad ir spēks, pēc tam varbūt ir tehnisks nianses, piemēram, Indijas gadījumā tas varētu būt ātrums un eksplozīvais spēks. Un kadrā etapā ir būt savas priekšrocības, ka tu kādreiz esi smagāks, kādreiz tieši sezonā, nu parasti, vismaz, ko es daru, tad man sporta sezonas laikā ir vieglāki, saglabājot savu spēku īpašības. Un tad, nu, attiecīgi arī tiek pakārtots uzturs, lai arī tā būtu, ka smagajā periodā varbūt mēs esam jaudīgāki, ne tikai spēkziņā, arī svarziņā, muskuļmas apjomā, un pēc tam atkal sezonas laikā nu, tas svars lēnām mums krītās. Bet, nu, jā, tās varbūt tās, ko es redzu, tās atšķirības. Kā tagad Rīgas Dinamo, cik mašķirās piekas bija Sankusēja Šarkas sistēmā, kur noteikti gan arī AHL līmenī. Nu, tomēr jums vairāk varbūt kāda informācija deva un vai pašiem bija jāsako? Jā, nu, es teikšu tā, ka tā informācija bija, taču tā pieejamība ir tīpaši AHL līmenī. AHL un NHL ir ļoti atšķirīgi, divas atšķirīgas lietas. Jā, NHL tur tomēr ir tev nauda atļauj izvēlēties tieši to, ko tu gribi un to, kas ir vajadzīgs. Jā, piemēram, dažreiz AHL liekas, ja tu gribi kaut ko iekrāt, ja tu nevar vienkārši pusdienās pasūtīt kaut kādu ēdienu par $30, jā, un tas vienkārši, nu, tas ir tāds naudas jautājums vairāk. Un informācija bija taču to ēdienu, ko, piemēram, mums pirka AHL, tas nebija tā kā pavāri pagatavot silts ēdienas, tīpaši tie bija Covid laiki, un viss bija sapakots paciņās un ņemšanai uz istabām, un bija daudz, kas tāds personīgās pizzas, jo tas bija viegli, jā, un salīdzinoši lēti, un tas budžets AHL nav tik liels, tāpēc daudz, kas arī atšķirās no tā, taču, jā, NHL ir tu droši ir vairāk naudas, jā, tad tu pats var arī pasūtīt to, ko tu gribi, un ne tikai ņem to, kas tev ir pieejams. Sindī, kurā brīdī tu pats saprati, ka tev pašai ir varbūt vairāk jāgatavo, pašai varbūt ir jāinvestē gan zināšanās, gan arī tajā, ko tu ēd pat ikdienā? Laikam tad, kad sāka parādīties kaut kādas traumas, un tad sāka piedomāt, kāpēc tas tā notiek viss, un arī kaut kādas miega traucējumi, galvas sāpes biežākas un tādas. Tad arī tas veģitārisms, tā kā eksperiments, un tad es arī sāku ļoti tam sekot līdzi, interesēties, lasīt visu kaut ko, un arī jautāt cilvēkiem, kam pašiem ir šāda tipa pieredze bijusi, uzsākot kaut ko tādu. Un tajā laikā tas bija 21 gadu vecumā, tad nepilni 2 gadi esmu veģitārieti, un tad arī šo 2 gadu laikā es arī ļoti daudz sekoju tam līdzi un meklēju informāciju ar katru dienu, varētu teikt, es zinu vairāk, jo es saku, es neesmu varbūt spilgtākais piemērs, jo es vēl pati meklēju to visu. Nu, kā tas ir būt pareizam sportistam, pareiz ēst un tā tālāk, tā kā es vēl sev atslēgu meklēju. Jā, un kā varbūt ir šie meklējumi sasaistās ar treniņiem, jo tas, ko Sindī pieminēja, kaut kādā brīdī, kad ir parādās traumas, tad arī mēs meklējam veidus, kā varbūt šo treniņu procesu uzlabot, un tad noteikti viens no pirmajiem elementiem ir tas, ko mēs ēdam, vai tas arī ietekmē mūsu spēju sevi pasargāt gan treniņos, gan arī augstas intensitātes slodzēs.
Jā, nu, ja tā skatās, es teiktu, ka uzturs dos mums 50% no rezultāta, bet tā pašā laikā nu, pareizi treniņi dos tos otrs 50%. Nu, dažkārt sanāk traumēties treniņu kļūdu dēļ, dažkārt tas ir uzturs, jo ar uzturu arī nu, mūsdienās nu, tāds profesionāls sportists, kas varētu būt šī gadījumā Kārlis, tad nu, tā ir, ka to droši vien ēd, guli, trenējies, ej mājās, un tas režīms ir pakārtots tikai vienai lietai, lai tu spētu labāk sev parādīt uz laukumu. Un šobrīd man parādās daudz sportistu, kuram ir varbūt jāiziet tur, jāizdara tas, tad ceļš individuālajos sportos, tad ir kaut kādas reklāmas kampaņas, tad tev ir tur tas jāizdara, un tu esi... Un tad tev pēkšņi ir treniņš pēc stundas, kur tu saproti, ka tu tajā dienā neesi ēdis, tu neesi varbūt padzēries pietiekoši šķidrumu, bet nu, to tā diena ir jāizvad. Un labi, tā viena reize neko nemaina, bet ja tas iekrīt vairākas reizes, tas atskatīties, ka iespējams parādās kaut kādi mistiskas problēmas ar muskuļiem, kurus varētu novērst, ja mēs būtu pievērsuši uzmanību pareizam ēšanas režīmu. Kas, nu, būtībā nav nekas sarežģīts, bet vienkārši tā diena ir bieži vien tik piebāsta cilvēkam ar visādām aktivitātēm. Negribēs jau arī tikai sportot un sēdēt mājās, ir arī cits lietas, cits intereses kaut kāda dzīvē. Kad veidot ģimeni vai kaut kādi blākus projekti dzīvē, kas arī tā kā, izkrāso tavu ikdienu un ir grūti tikai sev nu, veltīt vienai lietai, kur arī tā kā, ir tās traumas un tā motivācija arī nu, tiek pārbaudīta ļoti bieži. Bet jā, nu, priekšana es teiktu, ka noteikti ļoti liela nozīme tam ir ceļš arī trauma rehabilitācijām, kad tieši cilvēks ir emocionāli varbūt sagrauts, viss liekas ir galīgi garām un tieši tad gribas sadot tās atlaides ēst, varbūt sliktāks ēdiens, dzert sliktāks dzēriens. Kaut gan tas būtu tas periods, kad ķermenis tiešām ir salūzis, viņam tie materiāli jāiedod ir vislabākie, lai viņš spētu atgūties. Kā ir to kārta tagad slodža laikā? Vai sezonas laikā nu, tik izteikti slodzes viņas varbūt nav kā vasaras periodā? Es teiktu, ka slodze ir daudz savādāk. Jo slidojot un vasarā tu tomēr slido, taču akcents arī liek vairāk likt uz darbu zālē, darbu stadionā un tā skriešana. Un godīgi, tad es varbūt es neesmu spošs piemērs tam, kā pārsvarā hokejisti ir, jā, bet man piemēram ir tā, ka es tieši vasarā, lai gan zālē strādāju vairāk un liekas, ka masē jābūt lielākai, vienmēr tas svars man zemāks ir vasarā. Un tad sezonas laikā, kad ir jāslido, tad arī apetīte ir daudz lielāka un arī ēst gribas daudz vairāk. Un pieejamība ēst ir arī lielāka, jo vasarā, ja tu gribi ēst, jau jāteši pašam. Jā. Tagad ir tīpaši izbraukumos, tev ir bufete, jā, un tu vari iet un ņemt, cik tu gribi, un kamēr tu esi pilns, un tad tu vari aiziet iekrist gultā un gulēt. Jā. Un to ir dēļ, ka nu, ja tu pie tā nepiedomā, un aizrunājies un ēd, beigās skējas, ka tu pakustēties nevar, jā. Un īpaši pēc spēlēm, ja gribas daudz ēst, tad nu, viss kaut kādas tādas nianses sezonas laikā ir tas aktuāls. Cik jūs vispār rūpīgi sekojat gan tam, ko jūs ēdat, un cik daudz līdzīgi, kā mēs zinām, ir kādas treniņu dienas grāmatas, un jūs uzskaitiet to, ko jūs esat pāduši, un zinu, varbūt pēc tam var ar kādu konsultēties, bet nu, galvenokārt varbūt pašiem savu uzskait, ka pirmdien, otru dienu, varbūt nedēļas nogalē atkarībā no režīma, tad kaut ko pamainiet? Nu, man personīgi nu, ir tā, ka es pierakstu jā, lietas, ko es apēdu, lai es pēc tam zinātu, nu, kā es esmu jutusies par to un kāds ir ietekmējis mani treniņu procesu. Un, kā jau te minēji, ka jā, tas treniņu grafiks nometnēs, piemēram, vai sacensībās ir nu, savādāk tipa slodzes. Un ar to tev tas ēdienas, tu gribas ēst vairāk un citreiz atkal mazāk. Un arī kā Jānis teica, ka visi šie te kaut kādi pārējās ikdienas aktivitātes, kas profesionālam sportistiem ir jāveic, var sabojāt šo te režīmu. Un ar to tas arī ietekmē to visu. Un arī to es uzskaitu. Un, protams, es labprāt ēstu vienādos laikos, kas arī ir ļoti svarīgi. Bet tas, diemžēl, nav iespējams ņemot vērā ikdienas rutīnu. Tagad varbūt vairāk ir, bet ir ļoti grūti sabalansēt to visu, nu tā kā salikt pareizi pa plauktiņiem. Bet es to pierakstu, es to rezumēju un šeit tad, ja sanāk, tad es pārunāju ar kādu to
to visu, kas ir bijis, un uzturs speciālisti, kas ir olimpiskajā vienībā dažreiz, tā kā, nu, ir savu plus, savu mīnus. Jā, un es teikšu tā, ka es varbūt tam tik lielu uzmanību nepievēršos vairāk dar to, lai es, nu, lai nedaudz garšo un ir tas prieks, jo es arī mēģinājis mainīt savu diētu un bija laikam gribēja būt veģetāriets, pamēģināt kādu mēnesi un vēl izturēt tikai 4 dienas, jā, un sapratu, ka es man vienkārši... Sindiegūt, laikam, to, ko ārmēt. Nu, tāpēc man, nu, liekas, tas ļoti labi, ka tā var darīt un to izsekot, jo es, piemēram, es esmu mēģinājis, un es tā nevaru. Un man vienkārši pēc trējiņa gribas kaut ko paēst, un es pēdu, un tad es esmu priecīgs, un tagad es mēģināju būt ceļtājies, es nevarēju vienkārši. Un es pats arī negatavoju, tāpēc man arī nesanāk, nu, Amerikā ir tīpaši, jā, kad es gribēju kaut ko pasūtīt, un skaties un nevar atrast neko tādu, ko tu reāli gribētu apēst šovakar, jā, un tad vajadzēja piespiest sev, jā, nopirkt tur kaut ko tādu, kas ir, nu, vēģitāris, un tā kā es pamēģināju, man nesanāca, es vairāk mēģinu tās visas kalorijas izdedzināt nākamajā dienā, jā, ja es jūtu, ka es mazliet tas paēdz pa daudz, tad to, nu, mēģinu vairāk, varbūt netiek daudz vairāk trenēties, bet vienkārši mazāk ēst, un tas pārsvarā ir arī mana tā problēma, jā, ka tas svars iet uz augšu uz leju, jo tā jauda vienmēr ir bijusi, taču, un tā jauda arī būtu vieglāk ķermeni panest, ja nevajadzētu nest tik lielu svaru. Nu, teikt, jums savā ziņā ir vieglāk nekā mums parastiem mirstīgajiem uzskaitīt gan kaloriju daudzumu, gan kopumā varbūt apjomu. Kā varbūt jūs ieteikt, un arī Jāni varbūt no profesionālākā skatījuma, kā vispār sabalansēt uzturu, lai viņš būtu veselīgs, arī dot arī enerģiju savotu, jo bieži vien mēs īsti nesakojam līdz. Varbūt es atzīšos, ka es dažkārt paskatos, cik ir kalorijas vai kaut ko rēķinu. Tas šķietam nedaudz apgrūtina to visu procesu, un tu aptuveni uz vārts apskaties, nu, būs labi, ka varbūt vai arī vairāk nevajag ēst. Jā, kā lai sākt, tādu lekciju jums varētu lasīt, bet... Īstais kurs. Ir tā, ka, nu, paskot līdz īstenībā, labi, tagad arī sākāt runāt par kalorijām. Viens ir kalorijas un liekā masa, otrs ir trīs dažādas uzturvielas, kuras mums ir jāuzņem, un viena mums nāk par labu tādos apstākļos, otra būs laba, lai būtu ātrāk enerģija, un trešā varbūt, lai mēs labāk atjaunotos. Tā kā, nu, sportam ir vēl jāpiedomā pie tās lietas, kad, nu, pieņemsim, mums ir lielāks periods, kurā mēs trenējam muskuļu masu. Tad, nu, attiecīgi mēs piedomājam vairāk pie olbaltumvielām, ja mums ir daudz, piemēram, treniņu uz izturību vai uz ledus, tagad pieņemsim, vai sindējā daudz jāskrien treniņos un intensīvi jāskrien, tad, nu, mums tās olbaltumvielas iespējams šī treniņa periodā paliek mazāk būtisks, mums vairāk jādomā par rokhidrātiem, nevis kopējo kaloriju skaitu. Protams, arī kopējais kaloriju skaits mums norādīs uz to, vai tā masa mums paliek tāda, kāda viņa ir, vai viņa samazinās vai krītās. Tas varbūt katram sportistam nav jādara, tas tiešām ir diezgan apnicīgs darbs un visam tam sekot līdzi, un tāpēc tā cilvēka aizkurs to skatās un pakoriģē, kur kas ir vajadzīgs. Vienīgais, ko ieteiktu, šobrīd ir ļoti daudz visādas aplikācijas, kas ir bez maksas, kurās var 2-3 dienas paskot līdzi, un viena diena būs par mazu, kā jau iepriekš minēju, tās dienas aktivitātes varbūt ļoti atšķirīgas, bet lai mums ir tās 3-4 varbūt dienas, ka jau zinās, ka, nu, tāda ir man tipiskā diena. Varbūt izlec ārā kaut kādas iezīmes, kad ir par maz olbaltumvielu vai par mazu ogļhidrātu vai kopējas kalorijas skaits krietni pārsniedz. Un trešā lieta, kas ir varbūt tā pavisam īsi, kaut kāda samērība, lai pirmkārt nav super lielas porcijas, ko es Latvijā redzu strādājot ar cilvēkiem, ir, kad vakariņas ir tas laiks, ka mēs beidzot tiekam mājās, mums ir laiks tagad ēst un vajadzētu visu pagaršot un apēst un arī kādu saldumu apēst. Kaut gan, ko mēs pēc tam daram, ejam gulēt pa lielam vai arī, nu, nostamies kādu raidījumu vai izlasam kādu žurnālu vai grāmatu. Bet ar to arī mūsu dienas aktivitātes beidzās, un tad, nu, varbūt tās porcijas sadalījums būtu svarīgs, ka viņš visu dienas laikā tomēr mums tā diezgan vienmērīgi iet. Vismaz tas ir mans viedoklis, jo katram uzturu speciālistam ir mazliet savādāka pieeja par to ēšanu sadalīšanu. Un ko es ļoti redzu, augļu dārzeņu, kas droši vien Indijai kā veģetārietai tagad parādās daudz biežāk, bet tā vispār ir liela problēma Latvijā, ka cilvēki
Nu, labi, viņš pieliks gurķi klāt, kas Latvijā ir ļoti populārs, pielikt gurķi pie jebkā klāt, bet nu, gurķis pats par sevi ir diezgan bezvērtīgs dārzens, kurš mums, protams, dod labāk patīkamāk garšu ēdienu, mēs viņu varam izbaudīt, bet, ja mēs skatāmies no aktīvajām vielām, tur nekā daudz nav, tur ir ūdens un tur nav mums antioksidanti daudz klāt, mums nav viss šīs varīgsnes krāsas šķīvi, ko uztur speciālisti iesaka, ne jau tāpēc, lai smuki izsās šķīvis, bet tāpēc, ka mēs tajā katrā krāsā varam atrast kaut kādu aktīvu vielu, kas mums var palīdzēt labāk funkcionēt. Un sportistam pats galvenais ir, ka viņš grib uzvarēt, nu, vismaz lielajā sportā, tur nekas cits neinteresē. Es pats es ēdis, nezinu, tur skābētas kāpos, ne, nu, kādreiz viņi negaršoja biedz, tikai tāpēc, ka tu zini, ka tur kaut kas labs ir, bet nevis tāpēc, ka es viņu tur baudīju. Pēc tam es ēdu ēdienas, kas man garšo, un tas tā, lai kompensētu. Bet, ja, tas tā īsti man. Jā, bet šim garšas faktoram, cik viņam jūs pievēršat lielu uzmanību, jo arī Jānis minēja, ka ir daži ēdieni, vai pat kopumā diezgan daudz, kas ir gan veselīgi, bet viņi negaršo. Izskats, jā, ir tāds maldīgs dažreiz, kad arī ēd, tad, nu, viņš varbūt neizskatās garšīgs, bet beigās ir garšīgs tomēr. Man šķīvs noteikti ir kļuvis daudz zaļāks, kopš kļuva par veģetārieti, un dažādas krāsas, tur ir, varētu pat teikt, pilnu varvīgs, ne, kā Jānis teikt, un noteikti ēdu vairāk dārzeņus, augļus un visu pārējo, ja kādreiz man ļoti negaršoja, un es tagad esmu, tā kā varētu teikt, tāds frīks uz tādām lietām. Un ļoti, ļoti patīk tādu, nu, tagad ēst lietas, kas šķita pirms tam negaršīgas un izskatā varbūt nepievilcīgas, tagad, bet viņas apvēdot, to liekas, bāc tik garšīgi ir. Un galvenais svarīgi uztaisīt pareizi, tā garšīgi tā, lai to pašam garšo. Un es arī virtuvē ļoti daudz improvizēju. Es varētu teikt, negatavoju pēc receptēm, bet es gatavoju pēc tā, kas man garšo. Un to saliekot, miksējot kopā, tad beigās nu, iznāk tas par garšīgu ēdienu. Un mani tas priecē, mani vēderi tas priecē, un beigās ir baigi forši. Jā, es teiktu, ka man tādā ziņā ir paveicies, kopš es esmu pārvēlēties uz Latviju. Ja? Arī daudz, kurš satika Amerikā, pārvēlēties ar mani, un viņi ļoti labi gatavo. Un varbūt ēdienas, kas man kājās liktos, nu, kad es nekad tā netaisīt, nepasūtīt droši vien. Jā, vakar ziedkāpos rīsu uztaisīja lasi man, jā, nu, vai es kādreiz kaut ko tādu pasūtītu, nu, diez vai, bet ja man uztais un uztais garšīgi, tad, protams, man pašam ir prieks un es jūtos labi apēdot to ēdienu, nu, taču tam garšas faktoram arī, tā, kad es biju, nu, jaunāks, es vienmēr tādu uzmanību tam pievērs, un man vienkārši ēdienas sagādā prieku, un es saprotu, ka ir iespējas pilnveidot diētu, un tas droši arī tā palīdzētu, bet arī tas balans, piemēram, dzīvē, jā, kad man gribas, lai man vispār katru dienu ir prieks, un es esmu ēdienas, kas varbūt nav tik garšīgi, bet ir vajadzīgs, jā, un es mēģinu atrast to balansu, jā. Lai man būtu prieks ēstu, bet lai taču arī kaut tik veselīgs būtu. Un tādā ziņas es vairāk uzmanību sācis pievērst arī, nu, pirms sezonas laikā, ja tur vairāk ogļhidrātus ēdu pirms spēles, daudz augļus arī Latvijā, kas ir ļoti paveicies, kad ir tirgus. Jā, piemēram, Amerikā es iegāju, iejot veikalā un ieraugot, ka maksā ogas, maksā tur $10, jā, tāda, nu, paciņa tāda. Tad Latvijā tu to pašu pacīju var nopirkt pa 3, jā, un, protams, uzreiz pilns lētuskaps ir ar augļiem, ir āboli, ir tur melens un zemens bija, un viss kaut kas tāds, tā kā, nu, tam es naudu tagad netaupu, un ir forši, ka tu var aiziet, man netālu no mājām ir centrāla tirgus, tā kā, arī viss kaut kādas tādas lietas es var nopirkt, un daudz dārziņas var nopirkt, un viss kaut ko tādu, tā kā, tādā ziņā man Latvijā tomēr tā atšķirība ir, tas tirgus tomēr man ļoti palīdzējis, man liekas, man austurē. Tieši, man liekas, arī gan būtisks arguments arī gan daudziem, es domāju, varbūt ne tikai sportistiem, ka pareizēst ir gan dārgi. Un tev ir jādomā, jāmeklē dažādi risinājumi, turklāt vēl jāreitinās, ka konkrētie produkti varētu būt dārgi. Kādi ir, gan droši var iesaistīties, kādi ir jūsu ieteikumi, kā varbūt šo laust priekšstatu, ka varbūt nav nemaz tik tas viss sarežģīti.
Nu, beig galā, īstenībā, tas nav nemaz tik dāļi, kā tas viss izskatās. Man arī ģimene nesaprata, tad tu esi es tagad veģitārijā, tad dārgāk viss tagad būs tie produkti, tev būs dārgāki un kvalitatīvāk līdz to. Nu, kad, ja viņi ir kvalitatīvāki, tev vairāk jāmaksā, tāds bija viņu uzskats. Protams, jā, bet atsverot to, ka tu neēd gaļu, gaļa jau pat pa sevi ir dārga. Nu, tā. Un tas plus, jā, kā jau minēju, kad tu var aiziet uz tirgu un nopirkties, nu, tā kā, teiksim, sapirkties pilnu maisu ar augļiem, dārziņiem un tā tālāk, kas, piemēram, manā uzturā ir nepieciešama, tad es neuzskatu, ka tas būtu baigi dārgāk nekā tad, kad es ēdu gaļu. Un arī veselīgam uzturam kā tādam, man liekas, var sabalansēt tā, lai viņš nebūtu pietiekami dārgs. Priekš parastā patērētāja. Es domāju, ka tas ir viss iespējams, tikai jāmāk plānot savu, teiksim, iepirkumu grozi uz priekšu vairāk, jo tas, ko daudz nedara, viņi vienkārši ieiet veikalā un paņem to, kas viņaprāt liekas, ka viņiem vajadzēs, un beigalā viņi izmet ārā lielu daļu. Tas tā arī ir vēl viena problēma, un tāpēc tas viss liekas viņiem tik dārgi, ka viņi vienkārši nemāk plānot lietas, manā uzskatījumā tas viss tā ir. Jo, ja es arī kādreiz nemācēju plānot, tad es arī daudz naudas iztērēju pārtikā. Bet tagad es varētu teikt, ka es vairāk ietaupu nekā iztērēju. Jā, un tu piekrīti šajā ziņai? Jā, es piekrītu. Es eju Latvijā. Es domāju, ka šobrīd joprojām tas ir. Nu, tas nav īpaši sadārdzinājums, vai vispār nav sadārdzinājums par Ameriku piekritīšu, ja gribas varbūt ļoti kvalitīvu pārtiku nopirkt, tas būs krietni dārgāk. Pats to pieredzēju, bet Latvijā es domāju, ka tas ir ļoti iespējams, un es eju ļoti daudziem cilvēkiem, ir varbūt radinieki ārpus Latvijā, ārpus Rīgas vai pilsētām, kur ir iespējams vēl tikt pie lauku labumiem, kas arī droši vien var palīdzēt, nezinu, uzrakt kartupeļu vagu un saņemt kartupeļu maizi par to, vai es nezinu, kā nu kuram tas barters var nostrādāt, bet katrā ziņā ir pieejamība, kas ir pirmais, otrkārt, nu, jā, mums ir labi ražotāji un labi lauksaimnieki, kas arī dod vēl kvalitīvu produkciju, jo tāpat Amerika bieži vien mēs ēdām tos pašus dārzdeņus vai augus, un tā garša tomēr varbūt nebija tāda, kā gribētos, bet nu jā, es teiktu, ka nav īpaši dārba. Un tā plānošana ļoti labs piemērs, ka, nu, ja mēs saplānojam pirms veikala, ko mēs gribam nopirkt. Un, nu, veikals, protams, ir dizainēts tā, ka, lai mēs nevarētu visu ātri dabūt un atrast, tas viss ir salikts dažādās vietās, lai būtu kārdinājums paņemt kaut ko, ko tu varbūt neesi vispār domājis ņemt tajā dienā, bet nu jā. Es varētu teikt, ka varbūt tā pārtikas kvalitāte vispār, nu, cik es biju Eiropā, bet ir īpaši Latvijā daudz kvalitatīvāk nekā, piemēram, Amerikā, to, ko tu var nopirkt veikalos. Amerikā, ja tu nopirkt, piemēram, es nopirku ābolus veikalā, un es pēc divām nedēļām atvaru ledziskāpu un aizmirstu tur, ka tāds ābols bija, un es pastos, un viņi tā pačām to ābolu un iegraužos, un viņš vēl projām ir sulīgs. Gluži kā sveiks, jā. Nu, jā, un kā tā var būt? Nu, tas man, nu, smadzinēs es nesaprotu vienkārši, ja tas ābols ir dabīgs, tad kā tie oms āboli vienmēr trīs dienās jau sapūst, un šitas ābols divas nedēļas stāv un nekas pat nav mainījies, tā kā, nu, tāda atšķirība ir. Nereti ir dzirdēts, ka arī ir teiciens, lai tu būtu kā čempions, tev ir jāiet kā čempionam, ja mēs palūkojamies, Michaels Phelps visu laiku medaļām bagātākais olimpijas peldētājs, viņam ir visvairāk zelta medaļas, 23 zelta dienā. Viņš vismaz savā treniņa procesā patērēja 10 000 kalorijas, kas ir pietiktu plus mīnus 5 vidējiem vīriešiem. Tādu apjomu varētu paburot. Cik varbūt Jānis tāds izņēmums un kur tur būtu tā robeža, kad mēs novalkam, ka tas jau ir aiziet kaut kādā, nu, elites līmenī, bet tas, kas varbūt ir pārējiem atlētiem, nu, tur viņiem varbūt ir citādāk pieeja. Tur ļoti atkarīgs no sporta veida. Par Phelps bija lasījis, tas gan vairāk tāda anekdota par tām 10 000 kalorijām. Tāds reālais cipars varētu būt kāda 8 000, bet tas arī ir ļoti iespaidīgs cipars. Viņš pats arī teica, no 8 000 līdz 10 000, šur tur arī viņš ir pateicis 12 000, bet tam gan grūti nocēt. Jā, nu, tur, kad sāk likt visu kopā, nu, tas ir, nu, tur diezgan grūti ir notiesāt tādas maltītes, jo jāņem vērā ir tas, kad viņš jau paralēli arī trenējās, tas nebija viens treniņš dienā. Tiem tad bija jābūt vismaz 3 treniņiem dienā vai pat 4, un ceļš, kad ir
ir peldēšanas šie garie treniņi, kur ir intensitāte, un tiklīdz viņš sāk sportot, viņš ir konstantā kustībā visu šo laiku, jo arī apēdot šis 12, es neticu, jā, bet, nu, es teiktu, 8000 kalorijas, viņš jau nepieņemās svarā, viņš visu to nodedzināja. Jebkurš cits cilvēks, kad nevarētu īsti apēst 8000 kalorijas, otrkārt, nu, tas būtu šausmīgs šoks ķermenim un arī noteikti ķermeņa masas pieaugums. Ļoti specifiski sporta veidi ir arī cilvēki, bieži vien skatās, man ir sanākusi pieredze, piemēram, būt olimpiādē un redzēt šos lielos galdus, kur sēž visi sportisti kopā un kur, piemēram, ir svarcēlāji vai nu, tāda spēka sporta veida pārstāvi, nezinu, tur lodas grūdē vai vesermetēji un blakus sēdējas maratonskrējai vai soļotāji, tad nu, lielāka šķība būs soļotājiem maratonskrējiem nekā svarcēlājiem un spēka sporta veida pārstāvjiem, kaut gan nu, tādam vidējiem cilvēkam asociācija ir, kad nu, droši vien tie lielākie, stiprākie daudz vairāk nekā šie mazie tievie, bet nu, šis mazais tievais, viņš tiklīdz viņš sāk savu kustību, nu, viņam tas treniņš aizina. Neret ar soļotājiem runājot, o, šodien 50 km nostaigāju nu, savā treniņā. Nu, ko, cilvēks, kurš aiziet uz svaru zāli, nu, viņš patrenējās 5 sekundes, tad viņš minūte vai 2 minūtes atpūšās, tad viņam ir varbūt 10 sekundes atkal atkārtojums. Nu, kopumā viņš nav strādājis slikti, bet viņš tās kalorijas sadedzina daudz mazāk. Un tad ir ļoti jāstāsta specifiski, ko katrs cilvēks kurā brīdī dara. Līdzīgi arī, kā mēs runājam par treniņu disciplīnu, arī noteikti uzturu kontekstā ir jārunā par to, kā atrast vispār motivāciju to darīt, jo, protams, prāt apzināmies, jā, tas tā ir neatņēma sastāvdaļa, kā Jānis minēja, 50% no gan rezultāta, gan arī no tām spējām, ko jūs varētu parādīt laukumā. Kā atrast pareizo motivāciju, lai tas nekļūtu kā sloks pilnībā? Nu, jāsāk pašam ar sevi, lai atrastu motivāciju. Nu, kāpēc tu to dari noteikti, pirmais jautājums, kāpēc tev tas ir vajadzīgs un ko tu no tā iegūsi. Tie tad trīs jautājumi, ko es arī sev uzdodu, ja es pareizi ēdīšu un sabalansēšu savu uzturu ar kvalitatīviem produktiem, kas pēc tam būs un kā tas man ietekmēs, un tad jau arī beigās es saprotu to, kāpēc es to daru, un dažreiz tiešām es ēdu lietas, kas man varbūt negribas to ēst, piemēram, to putru katru rītu, man negribas viņu ēst, man viņu negaršo, bet man viņu ir jāēd, jo es zinu, kas būs pēc tam, ka es viņu apēdīšu, es izturēšu treniņu, man būs pietiekami daudz šīs te enerģijas vērtības treniņos, un vienkārši tā motivācija jau jāsākas pašam no sevis, un tā gribas spēka, vienkārši vai tu gribi, vai tu negribi to, ko tu esi ieplānojis sasniegt. Un es teiktu, varbūt tādā komandas sporta veidā, hokejā mums daudz, kas ir atkarīgs no ārsta, ārsts pasūta testu komandai, palielam viņš nosaka, ko mēs ēdīsim, jā, mums nekāda teikšana tajā īsti nemaz nav. Mēs ierodamies, apsaržamies un ēdam, jā, un tā motivācija, ko tu ēdi un cik daudz tu ēdi, tev varbūt vienkārši tā kā seko nedaudz komandē līdzi, jā, visu pēc kārtas iet un ņem, un tādā apziņā tu tomēr nedaudz seko līdz tam, kas tiek priekš, jā, ja tu uzkrāmies lielāku šķīvu, cilvēks es tevs uzreiz tā kā kas izsaucas esi, jā, un tad uzreiz jau saproti, jā, varbūt tu nedaudz pa daudz paņēmi, nu, tomēr, jo slodzi jau visiem vienādi, un ja tev pēkšņi iesgribas daudz vairāk nekā pārējais, varbūt kaut kas no kārtībā, tā kā, nu, tā motivācija arī ir, protams, nāk no sevis, bet tīpaši tagad tev apkārt ir 30 cilvēki, kas sēd vienu to pašu, tomēr tāpat sportīs daudzums, un tas viss ir, varbūt daudz atkarīgs ir no tā. Zinām arī piemēru, arī Kārlis to minēja, Phils Kessels, Teodors Bļugars ar viņu kopā ir spēlējis, Pittsburghs Penguins, tagad viņš vairs nav Pittsburghā, bet viņam šī ķermeņa uzbūva nebija kā tipiskam hokejistam, viņam bija arī riepiņa, par ko arī daudzi viņi nedaudz iesmīkņāja, un arī komandas, gan fizio, gan arī uzturu speciālisti, nu, viņi kratīja galvu par viņu tīkstā piekopto šo maltīšu plānu. Bet laukumā viņš demonstrēja gan aktīvu sniegumu un gan produktīvu, kas pēc tam dažiem kritiķiem nu, lika padomāt. Kā, Jāni, tu saskati kaut kādas šādas nu, atkāpes no normas, jo Phils Kessels nav zināms tas, kurš ēdīs pareizi un tā, kā viņam varbūt ieteikt uzturu speciālisti.
Jā, nu, tāda piemēra arī basketbolā mums ir zinām, kur ir pasaules klases spēlētājs un varbūt nav tas fiziski attīstītākais, ne, bet nevis attīstījās, bet tieši vizuāli varbūt ķermeņa proporcijās, bet izņēmumi noteikti vienmēr būs un mēs atradīsim izņēmumus par jebkuru tēmu un ir viegli uz to norādīt un pārējiem vadīties. Bet es domāju, ilgtermiņā tas viņam bonuss nebūs, kamēr ir jauns un vielmaiņa ir vēl salīdzinoši labi, tas viss ir izdarāms un būs ok, bet palielinās vecumam arī mēs bieži vien redzam šos lielos sportistus, kas sportā paliek līdz gandrīz 40 gadiem un ir vēl top līmenī, nevis ar žālām acīm uz viņiem jāskatās, tad viņi diezgan seko līdzi visām lietām, jo nu, tas laiks ir pagājis, kad varēja darīt visu un viss sanāca, un pēkšņi tu saproti, kad ir jāsāk domāt par to. Bet es teiktu, vidējiem cilvēkam noteikti nu, tās ķermeņa masas proporcijas būs noteicošas, lai sasniegt labus rezultātus. Un paturpinot iepriekšējo par to motivāciju, nerēt arī pie manas cilvēka atnākot, viņam liekas, ka viņam ir jāmaina tagad no nulles viss. Bet bieži viens cilvēks ēd, nu, 70% pareizi, un tie 30% ir varbūt tie, ko vajadzētu palabot, un tad tā motivācija arī, tu redzi, ka tas mērķis nav aizsniedzams, bet ka tur ir tikai nianses jālabo, un tad ir daudz vieglāk arī saņemties, jo, ja mēs jautājam, ja kuram cilvēkam visiem liekas, ka varētu ēst labāk, bet nu, tad, kad tas jādara, tad atkal parādās problēmas. Ar ko tavuprāt, Jāni, vai precīzā sakot, ar ko tieši sportisti visbiežāk grēko un varbūt tev atsūtot, ko viņi ēdiši, tu saki, to mēs nebijām ieplānojuši. Nu, komandas sporta veida pārstāvji ļoti bieži patīk apiņotas dzēriens iedzert pēc spēlēm vai turnīriem, kas varbūt man nevisai patīk. Kārlis jūs vaida. Tāpēc, kad ķermenis bijis slodzē un alkohols atkal mums atur no atjaunošanās procesiem. Un, protams, tur nāk psiholoģiskais faktors, bieži vien pēc varbūt stresēnām vai emocionālām spēlēm ir grūtāk aizmigt, bet arī miegs nebūs labāks ieturot kādu dzērienu, kas ir stiprāks. Tad citiem sporta veidu pārstāvjiem ir tas, kad no amatieriem sportistiem varbūt ir bieži vien tā, kad ir šie maratoni vai pusmaratoni. Cilvēks jau ir ieturējis diezgan veselīgās sliedēs līdz šim galvenajam notikumam, maratonam, ja pusmaratonam vai kādam taku skrējienam. Un uzreiz pēc šī skrējiena tad ir ar draugiem pasēdēšana, ir visi ēdieni pēc kārtas, ko viņš ir varbūt sev limitējis to brīdi, bet ķermenis ir joprojām šoks stāvoklī, viņš varbūt pirmoreiz dzīvē noskrējis maratonu, viņam ķermenis grib atjaunoties, viņam viss muskuļi ir mazliet ieplēsti, kas ir labi un slikti vienlaicīgi. Un viņam vajag tos labos materiālus, un viņš varbūt tajās pirmajās stundās sev roku to bedru vēl dziļāk, lai tā atjaunošanās būtu vēl ilgāk viņam. Tas varbūt ir tas, ko es redzu, un nu, saldumu bieži vien vakaros ir problēma. Kad tos saldumus mēs noteikti varam ielikt no rīta, arī pašam sanācis ir būt Itālijā olimpiskajā centrā trenēties, un pirmo dienu aiziet brokstīs, tur bija krosāna ar šokolādu, ar Nutellu un ievārījumu. Likās, nu, kā var būt, kad olimpiskajā centrā, kurā trenējās gan volejbolis, gan peldētāji, gan vieglatlēti, un tiešām nu, tie ir Itālijas olimpiskais centrs, kur netrūkst cilvēki ar medaļām, pēkšņi dod bulciņas no rītēs. Tā kā, kur ir tā sakarība? Bet pēc tam skatoties, liekas, tas ir ļoti ok, ja tas cilvēks pēc stundas dodās savas fiziskajās aktivitātēs, viņam ir šī ātrā enerģija, ko viņš iztērē, un galvenais ir, lai viņš pēc tam pēd normāli. Lai tas ēdiens ir kvalitīvs un kompensē varbūt tās rīt bulciņas, kas nu, nebija tās uzturvielām bagātākās, bet vismaz viņas nodrošināja ar ātrā enerģiju. Jā, manuprāt, tieši šis motivācijas aspekts daudziem ir varbūt uzskats, ka nu, tas ir grūti, bet kā jūs indīgi minēt, jāsāk pirmkārt ar sevi, jāapzinās, kāpēc to dara, un tie, kas ir to uzsāguši un tikstā arī
gan seko līdz uzturam, gan arī mēģina piedomāt pie tā, saka, ka mans ķermenis ir mans templis, un tu jau negribi sliktas lietas likt sevī, bet bieži vien ir tā, ka paradoks, ka cilvēki pārstrādi dažkārt ir nācies runāties ar vīriešu kārtas pārstājiem, kas, piemēram, savā automašīnā noliek labākās eļas, tur visu kaut ko labāko, bet paši ar sevi, nu, tur gan grēko, tur visādas bulciņas, šie hamburgeri aiziet, un tur tas presets, mašīnām mēs liekam labākās eļas vispār, bet sevī mēs kaut kā nedaudz tieši pretēji. Nu, es teiktu, piemēram, hokejā, nu, daudz, kas no tā ir atkarīgs, atkal, tas ir komandas sports, un visur, kur tu pagriezies, tu redzi, kāds dar kaut ko tādu, varbūt, ko tu gribi darīt, jā, un tu pat var apzināties, ka tas, varbūt, jāpņotie dzērieni, jā, nav tas, ko tev vajag, taču, ja 20 no cilvēki, jā, viņus uzņem, un tu būs vienīgais, kas neuzņem, tad tu liksies, ka tu tā kā kaut ko esi nokavējis, jā, un tu jābūt daļa no komandas, un tas viss ir, tas varbūt nedaudz tā iegājies ir, nu, kas nav labi veselībai, taču tomēr ir arī, nu, kaut kas pozitīvs no tā ir, taču tas tiešām nav uzturs, jā, pozitīvs uzturs no tā, nu, nebeidzas. Vieglētiem nedaudz citādāks vienī, laikam, ne? Nu, jā, šī ir tā atšķirība starp komandu sporta veidu un individuālo, kur, nu, mums nav tā komanda, kur mums skatīsies virsu, tā kā, ko tu tur ēd, nu, neņemot vērā sacensībās, kad ir treneris, fizioterapeits, ārsts, un kas tev skatās virsu, bet tā ikdienā tu jau pats esi sev tā kā boss, un tu nosaki sev visu ēdienkarti, visu, kā, ko tu darīsi, un tā tālāk līdz ar to. Tā motivācija, man liekas, ir vēl grūtāk atrast mums, kā individuālajiem, jo tev pašam viss tas ir jāplāno, un tas, ko tu liec savā ķermenī iekšā, tam noteikti ir jābūt kvalitatīvam, ne tikai kā vīrieši liek savās mašīnās iekšā kvalitatīvas lietas, tad, ja tu neliec sevī kvalitatīvas lietas, tad, ko mēs varam runāt arī tālāk, nu, jo tomēr tev ir jādzīvo dzīve, droši vien, ka ilgāk nekā tai mašīnē, tad jāskatās ilgtermiņā. Tagad ir salīdzinoši vēsāks laiks, rudens nāk ziema, kā jūs pielāgojat savu uzturu tam? Vai caurmērājumus, vai jūs raugoties vairāk tieši šīs sezonas kalendāru principu ietveros, sacensību kalendāru ietveros, vai arī pakārtojiet uzturu arī sezonām? Es domāju, nu, laikapstākļu maiņā. Gadu laikiem. Es teiktu, varbūt, man ir tā, ka vasarā vienmēr liekas, ka pa dienu var pavadīt vairāk laiku nesēžot mājās, jā, līdz ar to tu visu reju apkārt, un tev tas laiks, ka tu sēdi mājās un tu varētu ēst, ir mazāk, līdz ar to nekāds beigos saldums vismaz dienas laikā, ja tu neuzņem, ja tev tā diena ir tomēr pilna, kas piemēram, ziemā sanāk tā, kad ir tikai tu piecelēs aiz treniņu, nāc mājās un it īpaši, jā, ja laiks ir apmācies tā kā šodien vai ziemā ir augsts, tad nekur baigi arī negribas iet un neko īsti negribas darīt. Un tad tu sēdi skaisti to televizoru un bieži vien ir, nu, tu zini, ka nevajag, bet tev mazliet gribas un tā kā aizie pie tā ledusskāpja, atver viņu vaļā un pasties, kas tev tur ir un kaut ko tomēr paņem un atrodi to, ko tu gribi un apēd tomēr. Jā, tas pieredums droši vien, kas ir palicis no vasaras, ka tu vari ēst daudz, jo tu daudz patērē, un ziemā tā atkal nevar, jo tu mazāk kusties, ne tik bieži ārā varbūt pastaigās vai ko, tāpēc, kad ārā ir augsts un nav foršs patīkams laiks, un tās aktivitātes samazinās, jo, zinot sevi, vasaras periodā es visu laiku kustos. Tās 12 stundas, man liekas, kas ir dienā, es viņas visu laiku kustos, pavadu kustībā, bet ziemā tā atkal nav, un tur ir tiešām, tur, kā jau teicu, ka, nu, tur ir treniņš, tu atnāc mājās un viss, tu neko negribi baigi darīt, un tur arī tas patēriņš ir mazāks, līdz ar to tev jāuzņem mazāk, un arī es tam skatos līdzi, bet, protams, sakur, tas pieredums, kas nāk no vasaras, un rudens, man liekas, tas grūtākais periods pārslēgties no vasaras uz ziemu, tad jāskatās vienkārši līdzi un jārona tā motivācija atkal no jauna, varētu teikt. Es teikšu, ka bieži vien, kas man ir palīdzējis, jā, ir vienkārši sākās viss jau veikalā, jā. Mm-hmm. Lai tev nav mājās ar sevi jācīnās, tu cīnies ar sevi veikalā tās 5 minūtes, jā. Izeid cauri veikalam, nopērst to, ko tev vajag. Iekšējā cīņa. Jā, nevis to, ko tev gribas.
Un tagad izēd no veikala, tad viss aizēd mājās, saliec visu pa skapu, un tagad tu kaut ko gribēsies, un tie čipši jau tev vairs tur nebūs, jā, jo tu jau esi pacīnījies veikalā, tev mājās vairs nu jācīnās, es tu atpūsties. Svarīgi iet uz veikalu pēduši. Jā, tas tā ir ļoti labs padoms un praktisks padoms un arī izveidot arī sarakstu noteikti, jo kad, kad tev šķiet, ka varētu paņemt to, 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 atnāc mājās, varbūt liela daļa nemaz nevajadzēja. Jā, tieši tā. Man, mans, teiksim, tāds lielākais mīnus, kas dažreiz sanāk, ir iet pēc treniņa veikalā, jo tas vienkārši sanāk pa ceļam. Bet no tā ir jāatradinās, cenšos no tā atradināties, jo tad jau tev gribas visu, tāpēc treniņas ir ļoti izsalcis un tā. Bet kā es to atrisinu, es izdzeru recovery dzērienu, un tad man uz to laiku, kamēr es tieku līdz mājām, man negribas varbūt tik ļoti ēst, un līdz ar to iet veikalā man nav vajadzīga šī cīņa ar sevi, jo es zinu, kas man ir vajadzīgs, un varbūt tik ļoti negribas ēst, tāpēc vienmēr jāiet pēdušam uz veikalu. Jā, tu šobrīd noteikti vēl vairāk varēs iesaistīties, jo, ja mēs runājam par profesionālo sportu, tad nu, noteikti, ka bez šīs kvalitīvās pārtikas ir kaut kam vēl jābūt. Šie, varbūt, uzturu bagātinātāji, varbūt vēl atļautās, protams, lietas, kas nāk papildus vēl kopējam uzturam. Cik jā, varbūt tā ir nozīmīga sastāvdaļa profesionālajā sportā, vai arī var tiešām no lauka labumiem pārtikt un kļūt par olimpisko čempionu? Es domāju, ja mēs skatāmies tādu profesionālu sportistu, viņš tiešām var sev garantēt šo sabalansēto ēdienu režu izveidi, tad es domāju, ka ir iespējams, bet tagad mums tā ikdiena tomēr ir diezgan piepildīta ar daudziem notikumiem un kaut kur arī sanāk, ka viņi esam tikko jau minēja recovery dzēriens, kas jau būs papildus uzturs, sporta uzturs, kas arī, nu, Nekas tur slikts nav, viņš ļoti labi kompensē to, kamēr mēs spējam pagatavot savu, piņemsim, attiecīgi ēdienu reizi, jau ir ķermenim no kā atjaunoties, un mēs varam, esam sev jau nodrošinājuši to pirmo posmu. Nu, profesionālā sportā es teiktu, ka uzturu bagātinātāji ir ļoti izplatīti, procentuāli gan iz, ja kurš cilvēks ir sportā kaut ko lietojis, atļaut, protams, vienīgais tās vajadzības, ko es redzu, varbūt, kad bieži vien tiek lietotas lietas ne tajos periodos, kad viņas var palīdzēt, jo īstenmēr ļoti maz produktu, kas var kaut ko mazliet palīdzēt, tas varētu būt varbūt 1% pie rezultāta. Jāsaprot, ka no sportistam amatierim šis 1% praktiski neko nenozīmē, tad no profesionālajā sportā ir sevišķi individuālajos sportos, kur mēs varam nomērīt sev milimetros vai tūkstošdaļās rezultātus, tad šis 1% var kādreiz mainīt to, vai mēs esam finālos vai medaļās, vai tiekam tur, kur mēs gribējām nokļūt, varbūt savos personīgajos mērķos, tad tur var nākt tālākā, bet tur atkal ir jāskatās, jā, nu, kā es iepriekš minēju, no tām retajām vielām, kuras strādā, un kur tā efektivitāte ir daudz maz pierādīta, tad kas no tā, kurā periodā, jo ir cilvēki, kas lieto vienu vielu un trenējās, piņemsim, garajām distancēm un lieto vielu, kas palīdz viņiem, piņemsim, iegūt spēku, bet tas treniņa periods absolūti neatbilst tam, jo arī maratons skrējai trenē spēku, kur tajā periodā varbūt tieši tad varētu lietot šo vielu. Nu, tur ir tās mazās problēmas, kas parādās. Un vēl jauniešu sports, kad ļoti bieži jaunieši ir ceļuši komandas, šī gadījumā komandas sportos, kur mēs redzam vai lielās treniņa grupās, kur viens lietot kaut ko, kaut gan nezinu, kāda ir tā cilvēka, varbūt tas individuālais mērķis, vai kāpēc viņš ir tādu produktu izvēlējies lietot, vai kurš viņam ir ieteicis. Un lieto vēl citi cilvēki, un atnāk citreiz jaunieši, kuriem es prasu, vai ir lietot kādu uzturu bagātinātāju, un viņi jau var nosaukt vairākus, kas ir lietot, un kad es prasu, kas to ieteica, vai kāds pamatojums, tad tur ir diezgan grūti, nu, tā kā savilkt kopā, nu, kāpēc. Jā, noteikti tas ir tas, ko mēs arī redzam bieži vien arī komandas sportspēļa pārstājiem visbiežāk, jo tu pavalcies līdz varbūt saviem vienaudžiem un tad varbūt to disciplīnu ir grūtāk ievērot. Nu, es teikšu tā, ka ja tu redzi citus, jā, kas, piemēram, izdara to vitamīnu dzērienu, jā, tad tev pilnīgi, tev liekas, ka ja tu viņu neizdaris, jā, tad tu vienkārši būs sliktāks, jā, tad nebūs tik labs, cik tu varētu būt, ja tu viņu izdzert, jā, cik pārējie būs labi. Tā kā es domāju, daudz, kas arī no tā ir ietekmēts. Nu, mums individuālajos sporta veidos ir tā, ka tev pašam līdz jāsako sev un kādas slodzes tev jāzina treniņa grafiks, ko jūs darīsiet rīt un pēc nedēļas.
Protams, jāstāsta to visu savai sporta ārstei, kura tad visu, nu, viņa ir lietas kursā par šo, jo viņa arī tādas, teiksim, vitamīnas uzturbagātinātājs tev pielāgo pie noteiktām slodzēm, pie treniņu nometnēm, pie sacensību režīmā lietojot šos te. Un tas ir ļoti tāds individuāls darbs ar sevi, arī ar pēc sajūtām, man liekas, arī tur liela loma arī spēlē tas viss, kas tev strādā, kas nestrādā, jo mēs katrs esam individuāla personība un ne viss var strādāt tas, kas strādā citam atkal. Tas uz to arī ir jāskatās. Tāpat arī nevar garšot tas, kas garšo citam. Mums katram savādāks ķermenis un viņš ir savādāk uzbūvēts. Līdz ar to jāskatās vienkārši pašam pēc saviem ieskatiem un pēc tā grafika, kas tev ir. Diemžēl mums lēnā grā jātuvojas tam finiša taisnēju, bet noteikti pēc šī ieraksta katrs mēs dosimies tālāk savās gaitās. Varbūt kāds arī pēc šī raidījuma noskatīšanās arī sāks kaut ko gatavot. Kādu varbūt jūs ieteiktu no savas puses savu recepti, ko pagatavot? Sindijas bukšas ieteikams, Kārlis Čukst, Jānis Leitis. Kurš pirmais? Kurš šefu var pozīt? Es varu, par cik es pats baigi negatavoju, jā, ko es varu ieteikt, vienkārši tas ir, kas man ir palīdzējis, tas tiešām ir ejot uz to veikalu, tu vienkārši nenopērci to, ko ja tu negribi, lai tu pēc tam apēdi. Jā, padomā uz priekšu, vai tas tiešām ir vajadzīgs. Tas varbūt ir viens no tādiem maniem padomiem, kas man ir palīdzējis personīgi. Nu, es noteikti ieteiktu gatavot pašam vairāk ēdienu un skatīties līdz, kas tev garšo. Un to arī likt lietā, improvizēt vairāk virtuvē, jo tas arī atklāja daudz šķautnes gan par sevi, gan par uzturu. Tā būtu tā galvenā atslēga. Un, protams, lai pašam arī garšo beigās un ir tas viss forši, lai krāsains ēdienas, lai ir pietiekami daudz augļi, dārzeņi, šķiedrvielas, ogļhidrāti un tā. Nu, sakot līdz tam visam, tad to es varbūt varētu ieteikt. Es ieteiktu katram uztaisīt varbūt savus uzkot batoniņus sešu sportistiem, kad viņš vienmēr tev ir somā vai mašīnā stāv, un kad gribas kaut ko apēst, tad ir batoniņš, kas ir veidots no sastāvdaļām, kas pašam garšo, pašam patīk, un viņš noteikti būs daudz veselīgāks nekā veikalā nopērkamie batoniņi. To ir ļoti viegli izdarīt, neprasa vairāk kā kādas 40 līdz stundu laiku, bet visai nedēļai pēc tam ir uzkots, kas ir daudz labāks, jā. Praktisks padomus, es domāju, ka kaut kādas receptes noteikti ir internetā gan plašas pieejamas, un katram vienkārši jāizšķiro un jāatlasa, kas sev labāk der, bet noteikti jāpakonsultējas ar speciālisti, lai nesanāk tā, ka nezinot varbūt kādas nianses, mēs varbūt pat varam nodarīt kaitējumu savu. Jā, nu es teiktu, protams, ir, ja tu gribi maksimalizēt, jā, to savu uz panākumus, un ja tev ir iespēja to visu darīt, tad, protams, ja konsultēties ar speciālistu, ir labākais, ko tu var izdarīt, jo, protams, es zinu daudzas lietas, ko es esmu mācījies, ja, kas skolā ir mācīts, un kas ir arī mācīts no ārstiem, piemēram, man hokeja komandās, taču, ja man kāds paprasītu kaut ko specifisku par kaut ko, ko es daru, tad es atbildēt īsti nevarētu, un kāpēc es to daru, jā, tāpēc, ka vienkārši man tas ir pieejams, tas ir tā pieņemts, nu, tur, protams, speciālisti var to palīdzēt, jā, piemēram, Jānis, tā kā. Jā, tas noteikti ir, jākonsultējās ar speciālistu, tas būtu droši vien svarīgākais, un varbūt pat pašā sākumā, kad tu vēlies kaut ko mainīt savā uzturā, tad droši vien jāvēršās pie speciālista, nevis pie drauga, draudzenes un tā tālāk. Tas būtu tikai svarīgi, lai tu uzsāktu pareizi to visu darīt, nevis jau samācītos kaut kādas lietas, kurām īsti nav pamatojums. Tā kā uzturu speciālists, man liekas, ir ļoti svarīgs faktors, ja tev pietiek, teiksim, finanses tam visam un laiks ar sevi, lai to, nu, tā kā arī pielietot, tad tas ir ļoti svarīgi.
Un cerams, katrs no jums varēja paņemt kādu varbūt daļu no šī vērtīgā satura, uztura. Un noteikti skaidrs tas, ka galvenā atziņa ir, ka uzturs tiešām ne tikai profesionālam sportistiem, bet kuram citam cilvēkam ir nepieciešams, lai gan praktiski un arī enerģiski varētu arī funkcionēt un arī prāts ir vesels, jo arī uzturs arī lielā mērā arī to ietekmē. Paldies, ka bijāt kopā ar mums, klausījāties, skatījāties sporta studijas aizkulises un tikamies jau nākamajās epizodēs.